kao štupino. To je kao, no, tipa to nomiraš te vis. No, mes nomirsim ne ono takomu zombi koga je nosti sve kas, bet 90% kao mes vinkaš nomirsim. Del mu se stulbu, no. To je tac, Creeper sin. Atsasin. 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 Atsasi. Муши, пусти. Ево. Хоть это не бит при Джей Бордерс. Не шага, сервери. Эмил Серога и Тилтед. Лабден. Кады свой, как свой, не рад. Видно, что не манирал здесь. Мам, пиздец. Давай я с тебе новую фотографию, чтобы прикрыть тумбнала. Ставиш и та. То съебальник. Скажи сезон, поставь сезон. А, ну пага. Как издрить шита, ты? Я слова, я критиш. Bet 90% ka mēs vienkārši nomirsim. Daļ mūsu stulbu, no. Es izskatās pēc muda, kā vienmēr. BLJĀĢ! Nu ko, pārējais sezonu? Es sajaucu! Oh no! Nu, labi, es aptuveni atceros, līdz kurienim. Nē, es esmu stulbs. Tātad, ko es izdarīju? Spudermāns. Es saprotu, mēs tikai uz savām dzīvojam. Jā. Ko darīt? Oh no, this is not good. This is called the пиздец. Man pakaļ skrien fucking... Oh shit! Yeah. What the fuck? What are those? Нахуй jūs tik daudz? A šī sala īstenībā ir tāda huge. Palielu diezgan. Tā mūsu, kur mēs esam tagad virsā? Jā. Ļoti labi. Netrāpīja loh. Un pakaļ skrien mazais zombijs. This is not good. This is very bad. Bet nu viņš nemāk peldēt. Es jau paskrēju garām, man liekas. What the fuck? Бля... О! Блядь! Блядь! Скрит! Прум! Хаса! Верни мне фу, як и бэкап, да, блядь! Да, я спапи с висо с айтемс. Ну, бля... Ты спелэ... У синглплеер, хардкор, йоу, лёти илги. Es vēl tur nenomiru nereizi. Es atnācu uz šeieni. Es saprotu to, ka man nav bailes mirt, jo es ar spaunošos. Un es turpinu mirt. Jā, un es ne... un tas bija... Bļaķi. Karoči, paskatīsies man uz video. Šeimus plug. Uš, bļu! Kas tas tāds? Nekāp augšā. Labāk nevajag. Uvudzi.
See this motherfucker! That's not lobby! Harald, that guy got PSD. You have been terminated. Блять, так shit what I was, yo. Koko ne bi imam zbazi, broć. Блять! Капец! А, Джойва, я капа. Алайва пидиса! What the fuck? Es nezinu. Cik cilvēku videos ir sēdējuši? Drīzāk tie pideri. Oi, nu kas ir, Harald? Pasties, viņš paļbom man pakaļies. Nu jā, nu jā. Es arī nosaukšu Creeperu magnētu. Tu visu Ironu uz sevi iztērēji, ja? Nu, es sevi. BLJĀĀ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 
Tu nomirīsi starp citu. Vai tad? Jā, ienāc atpakaļ. Tas uzspēlēja. Saprot, ka viņš bija tālāk par tevi, es uz viņu nepaskaties, uz tevi skatījos, un viņš notrigerojās. Kāpēc man tā neveicas? Bet tur tā lieta, ka es hardcore vairāk spēlēju nekā parasto survival. Ach, vai man tā neveicas? Bļēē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 
ārā tu, ej ārā, tev visi zēbīs, jā. Es izēju ārā, man uzbruku virsū zirneklis ar kaut kādu zeltā apģērbā ar Aironu kopā ar enchantotu bovu čigāns. How do you call those motherfuckers? Skeletons ar golden armor. Pīdērs vis golden armoru. I feel sad. Cik divreiz numer 3? Jau trešais attempts, ceturtais precīzi. Bļā... Divas gultas, mums šoreiz tā nevajadzēs skrīt out. Dīrst! Paušņā dīrst! Skriet nevajadzēs! Zajebālu! Nepareiz pateic! Es neko negribu teikt, bet tagad ir day 2. Mēs izdzīvojam vienu dienu un pa vienu to dienu trīs reizes nomir. Nu, tu nevar teikt, ka izdzīvoji dienu. Es pa vienu dienu nomiru trīs reizes. Es pat neatceros, varbūt pat vairāk. Kuru man ņemt? Apmīsto vai tīro? Ņem apmīsto. Nu labi. I like it. More. Iģi v žopu. Man bija koblis nedaudz. What the fuck? What the... Es tev parādīšu vēl labāku priku. What the... Kā tu to dari? Ko? Ā, tev ir spēlīti, blūdī kaut kādu pelīti, vai kas? Tev ir tie režīmi, tīpa triple huiple. Nā. Kā tu tik angri to spaidulē? Ā, vod. Life's big mystery. We build house here. No, it's ugly. With this ugly ass. Nē, I mean, this is ugly place.
Bet, ok. Vēl priesmīgāk māja tā liekas. Tā kā Freddy Mercury, bet ok! Es nebiju. Pagaid. Laik rekord, nu. Kas jums nepatīk? Visas esmu šeit. Nāc šur. Kas notika? Tu tur iekšā iekriti? Karel, tur tā lieta, es tur lejā iekritu. Kā plējā uz šeit? Kā 30 vodas. Vai mans mans? Harald! Kāpēc labā man palām? Harald atnāc uz šeit, nu? Bļēt. Kas notiek? Tā cave master! Ja tu redzētu, cik viņš tur daudz ir nācās. Ar šmīgu. Es uz apli skrēju. Es varēju skriet atpakaļ pie tevis. Tu ķipa bēgi prom no tiem moviem pa apli?